No 6. līdz 8. maijam Daugavpils Olimpiskajā centrā norisinājās Eiropas sieviešu volejbola čempionāta pirmās kvalifikācijas kārtas spēles, kurās piedalījās Latvijas, Bosnijas un Hercegovinas, Slovēnijas un Čehijas izlases. Mūsu volejbolistes nodemonstrē spītīgu cīņu, taču zaudēja pārējām komandām. Tomēr iespēja iekļūt finālu turnīrā joprojām saglabājas. Šīs nedēļas beigās Latvijas sportistes uzstāsies Bosnijā un Hercegovinā. Spēles norisinājās saskaņā ar stingrām epidemioloģiskās drošības prasībām. Tāpat kā citos sporta veidos, arī volejbolisti dzīvo un uzstājas savu sociālo burbuļu robežās. Kontakti ar daudziem citiem cilvēkiem, tostarp žurnālistiem, ir ierobežoti. Palīgi arī ievēro vairākus drošības pasākumus. Diemžēl skatītāji joprojām netiek ielaisti līdzjutēju tribīnēs. Jāatzīmē, ka Latvijas izlasē Daugavpili pārstāv divas pilsētas sporta skolas audzēknes – Elvita Dolotova un Terēza Hrapāne. Viņas abas savu karjeru turpina ārpus dzimtās pilsētas. Lai arī Latvijas izlasē neizdevās uzvarēt nevienā spēlē, atsevišķi seti bija patīkami. Piemēram, otrā seta laikā pret Slovēnijas valstsvienību rezultāts tālu pārsniedz 25 punktu robežu, taču pretinieces izrādījās spītīgākas. Kamēr volejbolistes plāno uzstāties čempionāta otrajā aplī ārpus Latvijas, Daugavpils Olimpiskais centrs jau gatavojas nākamajām lielajām sacensībām – basketbola pasaules čempionāta spēlēm U19 grupā, kam jānotiek no 3. Līdz 11. Jūlijam. Sporta kompleksam pirms tam jāveic virkne sagatavošanās darbu atbilstoši FIBA asociācijas augstajiem standartiem. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.